Kāds ir prognozes, kas varētu notikt ar saskaņas centru pēc referenduma, bet kā saskaņas centra vadība komentē referenduma rezultātus? Par to mēs vaicāsim Nilam Ušakovam. Šovakar viņš ir mūsu studijā. Labvakar! Labvakar! Paldies, ka atradāt laiku par piesnikušajiem Rīgas ielām atbraukt. Nu, līdz rītam izturīsim ielas. Ok, labi. Referendumā pret balsis ir atdevis pat lielāks skaits pilsoņu nekā prasīja konstitucionālais vairākums. Pirms brīža šeit studijā šajā vietā sēdēja premjers, kurš teica, ka principā šis te konstitucionālais vairākums, kas ir nobalsojis pret krievu valodu, nozīmē, ka šis te jautājums jānoņem no dienas kārtības. Jūs varat piekrist šim jautājumam? Nevienam cilvēkam pirms referenduma nebija ne mazāk šaubu par to, kāds būs referenduma iznākums. Un es pieņemu, ka neviens nešaubies, ka, piemēram, Kurzemē nobalsos pret 91%. Jautājums nav par to, cik daudz nobalsoja pret. Jo visi cieņi latviešiem, kas balsoja pret, un neviens nekādas citas rīcības no viņa puses arī nevarēja būt. Jautājums ir par to, kāpēc tik daudz cilvēku nobalsoja par. 273 tūkstoši, tas ir ārkārtīgi daudz, un tas ir ļoti stingrs apliecinājums tam, ka nacionāla politika nebija īstenot pareizi, un kas nozīmē, ka mums ir jādomā, kas, ko mēs darīsim tālāk nākamajās dienas pēc referenduma. Tad jūs uzskatāt, ka šim jautājumam jāpaliek dienas kārtībā? Jā, mēs redzam, ka 273 tūkstoši nobalsoja par, un kā ir atsevišķas pašvaldības, kur bija vairākums no tiem, kas atnāca uz balsošanas iedzertniem, nobalsoja par, tas nozīmē, ka problēma ir milzīga un aizvērt acis, tas nozīmē, ka apdraudēt tos pašus latviešus, kas grib, lai valodai un kultūrai tādu apdraudējumu nebūtu. Kas būs šīs lietas, kas tad būtu jādara tālāk? Jūs minējāt, ir pienākuši nākamās dienas pēc referenduma, tad konkrēti, ko jūs tagad darīsiet tālāk? No vienas puses, kas ir svarīgi, tas ir dialogs, un dialogs tas nozīmē starp visām pusēm, kas bija iesaistīts viena vai cita mērā šajā procesā. Dialogs nozīmē, ka abas puses runā un abas puses arī klausās. Dialogs ar to jūs tur saimām Rīgas domē nodarbojoties katru dienu, bet kas konkrēti būtu jāizdara? Ko jūs domājat? Es jums teikšu, piemēram, par Rīgas domi, tāpēc, ka es varu par to atbildēt. Mēs turpināsim sakot no tādiem konkrētiem projektiem, kā latviešu valodas kursiņi, ko mēs turpināsim finansēt, un patreiz, diemžēl, mēs esam vienīga institūcija, kas nodarbojas ar tādām aktivitātēm, un darīsim to, ko mēs esam darījuši. Pie mums strādā gan kā vēlētie deputāti, gan kā pašvaldības darbinieki, visi tautī pārstāvi, visi rīznieku labu. Un ar tādu piemēru arī veicināsim tālāk integrāciju. Mums skatītāji gan rakstīja, virsinājot par to, ka šādā veidā jūs mēģināt palielināt savu vēlētāju skaitu, kas tagad pēc referenduma ir sarucis. Bet ar ko jūs saredzat iespēju šo tad dialogu veikt, tāpēc ka premjers teica, ka ar saskaņas centru ne ar krievalodīgo kopienas dažādām organizācijām, bet ne ar saskaņas centru. Dambrovska kungam, diemžēl, ir diezgan bēdīga izjūta pieredze izvēlēties pareizus partnerus. No to, ka rāda viņa trīs valdības, bet no viņam ir tiesības paust tādu viedokli. Mēs atļaušos nemēģināt šķirot visas iespējamas puses labajos vai sliktajos cilvēkos un tā tālāk. Mēs esam gatavi runāt ar visiem. Mums pirms kādu laika, pirms pagājušam gadu notikušam saimas vēlēšanām, bija ļoti skaidrs nepārprotams mandāts no saviem atbalstītājiem, kā viņi atbalsta dialogu. Tad jūs uzskatāt, ka jums tagad vēlētāji ir devuši mandātu veikt šīs sarunas? Mums tas mandāts bija dots pirms vēlēšanām, mēs esam gatavi izmantot to mandātu, ja ir tāda iespēja. Bet ar ko? Ar ko jūs sāksiet? Mēs esam gatavi runāt, ja ir savstarpēja vēlme no ar visam pārstāvētām partijām. Minēšu vienu piemēru, es rītdien tikšos ar to pašu Raivi Dzintaru Ogrem, kur mums būs debāts ar latviešu un krievu skolniekiem. Mēs nevaram apsolīt, ka mēs daudz ko sarunāsim, bet vismaz runāt par cilvēkiem no visu Latviju, zinu, ka viņiem ir pārliecība un zinu, ka to, ko viņi stāstā, arī ir saistīts ar viņu pārliecību, nevis ar iztermiņa kaut kādam egoistiskam politiskam interesam. Saskaņas centrs un krievu kopiena visu laiku apgalvo, ka viņi jūtas Latvijā aizvainot. Jūs varat pateikt konkrētas kaut kādas lietas, kas ir jāizdara, lai šis te aizvainojums tik likvidēts vai mazinātos? Tas dialogs, runāšana, bet nu, konkrētas lietas. Tas fakts, es vienkārši pieminēšu, ka 273 tūkstoši nobalsoja par ļoti labs apliecinājums tam, ka cilvēki jūtas aizvainoti. No tādam sikam lietam, kas bija, piemēram, minēts daudzas arī intervijas masu medijos, ka instrukcijas pie zālim, kas ir dublēts arī krievu valoda, un beidzot ar to, ka cilvēks var iesniegt rakstiskā forma iesnieguma pašvaldība, tāda pašvaldība, ka, piemēram, Rēzeknē vai Rīga vai Zilupē, par konkrētiem komunālajiem jautājumiem dzimtajā valodā un saņemt pēc tam rakstisku atbildi arī dzimtajā valodā. Pareizticīgo Ziemassvētku vai, piemēram, pareizticīgo pilsonība nepilsoņu bērniem tas nebūtu
pirmie divi soļi, ar kuriem jūs teiktu, ka jā, šis dialogs ir iespējams? Es negribētu ienest etnisku faktoru jautājumu par pareizticīgiem Ziemassvētkiem, jo pareizticīgi ir gan krievi, gan latvieši, un daudz latviešu, kas apmeklē tieši pareizticīgas baznīcas, tas ir cits jautājums, bet, protams, absolūtais vairākums no šeit dzīvojušiem krieviski runājušiem Latvijas iedzīvotājiem ir pareizticīgie vai vecticībnieki, un tas būtu svarīgs solis, bet tas nav etnisks jautājums. Tas es tomēr negribētu tad veidu klasificēt. Pilsonībām bērniem, par ko mēs daudz esam runājuši parlamenta, tas ir diezgan liels sīkums. Tā zina, ka cilvēki patreiz var vienkārši pieredzistēt. Tad kas nav sīkums, jūsprāt? Nav sīkums tas, piemēram, diskurs, kas bija... Es tagad nerunāšu par to, vai bija pareizi vai nepareizi, ka saskaņas centrs netika iekšā koalīcijām, bija ārkārtīgi daudz pārmetumu no cilvēkiem par to, kādā veidā tas notika, kad bija... To mēs visi zinām, bet jūs varat pateikt, lūdzu, konkrētas lietas. Konkrētas lietas? Iespēja pašvaldības komunicēt, iespēja ar pašvaldībām komunicēt rakstiska forma, sniedzot iesniegumus dzimtajā valodā, tās pašvaldības, kur ir pēc tā pieprasījums. Līdermans pieprasa piešķirt krievu valodai Latvijā kādu likumīgu statusu, jūsuprāt, tas būtu jādara? Saskaņas centra ir piedāvājis kā kompromisu nacionālo minoritātes valodas statusu. Un tad jūs uz to pastāvat, ka tas būtu jādara? Mēs esam piedāvājuši to, ja es nemaldos, pirms pusotru vai pirms diviem mēnešiem. Iepriekš jūs braucāt noteikti neredzējāt, jūs kolēģi saimā teica, ka viņi ir gatavi apsvērt iespēju, iespējams rosināt un arī atbalstīt referendumu par šīs saimas atlaišanu. Tas ir tā kā diskutēts saskaņas centra. Atlaist parlamentu var tikai vēlētāji. Jā, vēlētāji. Mūsu saskaņas centra vēlētāji, citu partiju vēlētāji, kas uz to brīdi būs gatavi tādu ideju atbalstīt, tad saima tiks atlaista. Par to ir pamats vai nav pamats, lemt var tikai vēlētāji. Bet jūsuprāt, ir iespējama nepieciešamība šādu referendumu rosināt? Es vienmēr esmu bijis par stabilitāti, tā skaitā arī politiskā līmenī, bet apgalvot, ka pēc pusgada vēlētāji būs ārkārtīgi priecīgi par to, kas notiek valsti, no es neuzņemtos darīt tādas prognozes, bet es, protams, esmu stabilitātes atbalstītājs. Jā, bet vēlētājs parasti vada kādu spēcīgu līderi, kas nāk no politiķu vides, kā arī šajā gadījumā referendumā jūsu parakstīšanās deva savu zinām roku. Vai jūs pats personīgi uzstiet, ka būtu jāveic un jāvāc parakst par saimes atlaišanu? Patreiz es uzskatu, ka tas nebūtu pareizi. Ko teiks vēlētāji man? Jo gan vēlētāji klausās to, ko teica politisko partiju pārstāvji, gan arī politisko partiju pārstāvjiem ir ļoti uzmanīgi jāklausās, ko uzskat par pareizi viņu vēlētāji. Kāds būs noskaņojums saskaņas centra vēlētājiem? Vienotība, ZRP vēlētājiem, citu partiju vēlētājiem pēc pusgada, mēs to nevaram pateikt. Un pieprasījums pēc saimas atlaišanas var būt, es personiski neuzskatu, ka tas ir tieši tā rīcība, kas patreiz ir nepieciešama Latvijas politika. Vēl pēdējais jautājums. Jums nav tā kā žēl, ka esat ar šo referendumu uz visiem laikiem atcituši lielākajā daļā latvisko vēlētāju pat apsvērt domu balsot par saskaņas centru? Divas atbildes. Pirmais, man nekad nepatika apzīmējums labais krievs. Man vienmēr viņš... Sliktais krievs? Ja te esi nosaukts par labu krievu, vai jūsu gadiem, piemēram, labs latviets, tas nozīmē, ka vispārējie krievi ir slikti. Un tu esi kaut kāda izņēmuma un divaina karta, ticis pie nosaukuma labs. Tas ir aizvainojuši. Kaut gan, protams, cilvēki negribēja, kas to izmantoja man tādu veidu aizvainot, bet tas nav to, ko es gribētu uz visu mūžu saglabāt nosaukuma labais krievs. Saskaņas centram bija daudz atbalstītājus starp latviešiem. Ticiet, man arī būs. Gaidīsim, kā jums veiksies ar dialogu. Gaidīsim arī ziņas no rītdienas sarunas ar Dzintaru. Paldies, ka atnācāt šovakar. Paldies ar jums par aicinājumu. Šovakar šeit studijā TV3.